Un tagad mēs runāsim par to, kā tad pareizi zīmēt. Visu to, kas notiek lēcās ar gaismu un ar ateliem. Jā, sāksim ar to, kā mēs apzīmējam lēcas. Izkliedētai lēcas mēs apzīmējam ar tādu simbolu. Nē, savacē lēcas. Un izkliedētai lēcas, man būs šāda izkliedētai lēcas, mēs apzīmējam ar šādu simbolu. Jā, nu var saprast, ka šie simboli, viņi vienkārši apzīmē lēcas formu. Šī būs izliekta un šī būs ieliekta. Jā, tā ir galvenā ideja. Tagad tālāk. Mēs uzzīmējam lēcu, piemēram, savacē lēcu, un galveno optisko asi. Tas ir tās, pa kuru gaisma, ja iet, tad viņa iet taisni. Nākamais, ko mums ir jāizdara, tas ir, mums ir jāatrod fokusa punkts. Ja fokusa punkts nav dots specifiski, cik viņš ir tālu centimetros, tad mēs zīmējam fokusa punktu kaut kur šeit. Un līdzīgā tādā pašā attāluma fokusa punktu otrā pusē šeit. Un tad mēs varam sākt zīmēt mūsu zīmējumus. Es arī uzzīmēšu izkliedētai lēci. Izkliedētai lēcei viss tāpat tikai mainās simbols. Un fokusa attālumi varbūt pat tādi paši. Fokusa attālums viens un fokusa attālums otrs. Tas ir vissvarīgākais un pirmais, kas jums vienmēr ir jāuzzīmē lēcam. Dažreiz šim tie savacē lēcam zīmē arī punktu, kas ir divreiz tālāk par fokusu šeit 2F. Tas nav speciāli vajadzīgs, bet jūs dažreiz varat uzzīmēt. Nu, divreiz tas ir vienkārši attālums 1, 2, divreiz attālums. Mēs parunāsim par to arī pārāk.